Ballīte būs. Būs. Ballīte būs. 19. augustā Ērberģes estrādē tava karstākā vasaras ballīte Summer Dance Session. Par vasaras karstākajiem deju ritmiem rūpēsies DJs Hunter un DJs Daiča. Pēc pasākumu noslēgs DJs KG. Agrāk zināms arī kā Kaspar Grīmo. Šajā naktī jūs sagaida daudz un dažādas vasarīgas deju mūzikas. Lietus gadījumā pasākums notiks sporta angārā. Pasākumā divi lāti.